Sveicināti! Ēterā LRT Plus nedēļas ziņu apskats. Šodien izlaidumā – kādam koronavīrus, kādam jaunas attīstības iespējas, jauns ceļa pārvads Daugavpilī, neparasts futbola stadions, kā celtnieks drīz pārvērtīsies. Par to un ne tikai skatieties mūsu ziņu izlaidumā. COVID-19 inficēšanās gadījuma līkne Latvijā atkal iet augšup, un veselības ministrs Daniels Pavļuts jau runā par iespējamo trešo Covida vilni, atzīmējot, ka šajā gadījumā būs nepieciešami vēl stingrāki ierobežojumi. Kā uzsvēra valsts neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Liena Cipula, trešais COVID-19 vilnis sagaidāms pēc 2 līdz 4 nedēļām. Rezultātā slimnīcu piepildījums lieldienās var būt 2 reizes lielāks kā piepildījums Ziemassvētkos. Un tagad par statistiku. Pagājušajā diennaktī Latvijā konstatēti 725 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi, miruši 8 slimnieki, kas bija vecuma grupās no 40 līdz 99 gadiem. Šobrīd Daugavpils reģionālajā slimnīcā ārstojas 81 pacients ar apstiprinātu COVID-19 diagnozi. 10 pacientu stāvoklis tiek vērtēts kā smags, 4 atrodas reanimācijā un 6 intensīvajā terapijā. Pagājušajā diennaktī neviens no stacionētajiem pacientiem nav miris. Pandēmijas laikā Daugavpils reģionālajā slimnīcā palīdzību saņēma 1050 COVID-19 slimnieki, 174 cilvēki miruši. Vēl viena ziņa no slimnīcas šoreiz runa ir par kadru jautājumu. Martā notiks dažu stacionāro nodaļu vadības maiņa. Veco paudzi nomainīs jaunā. No 1. Marta neirologijas nodaļu vadīs ārste Dina Jiršova. Par onkologijas nodaļas vadītāja kļūs Ilija Ratiani, bet kardiologijas nodaļu vadīs ārsts Nikolais Sarokins. Esošie nodaļu vadītāji tiks iecelti kuratoru konsultantu statusā. Ārkārtējās epidemiologiskās situācijas apstākļos, konkrēti stingro ierobežojumu apstākļos, mēs dzīvojam jau gandrīz 4 mēnešus. Rezultātā mazajam un vidējiem biznesam tie ir milzīgi zaudējumi. Tomēr Daugavpilī ir uzņēmumi, kuri ir spējuši ne tikai pieņemt koronavīrusa infekcijas radīto situāciju, bet arī atrast jaunus attīstības veidus tajā. Par to Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļas sižetā. Pēdējā laikā Daugavpilī tiek atvērtas arvien jaunas ražotnes, taču arī pieredzes bagātie mūsu pilsētas uzņēmumi attīstās un rada jaunas darba vietas. Viens no šādiem uzņēmumiem ir Deora Plus, kas apmēram gada laikā kļuva par vienu no labākajiem medicīnas masku ražotājiem Latvijā un guva atzinību arī starptautiskajā medicīnas preču tirgū. Šūšanas uzņēmums darbojas Daugavpilī jau gandrīz 10 gadus. Visu šo laiku galvenā specializācija bija visaugstākās kvalitātes apģērbu ražošana. Uz Norvēģiju, Dāniju, Zviedriju, Vāciju, Lielbritāniju, Šveici, Itāliju un citām valstīm tiek eksportēti atpazīstami Eiropas zīmolu profesionālie sporta apģērbi, āra darba apģērbi, medicīnas apģērbi, bērnu un pieaugušu apģērbi aktīvam dzīvesveidam. Sākoties pandēmijai, bija nolemts uzsākt arī sejas aizsargmasku šūšanu. Sākumā tās šuvā rokām, pēc tam tika aprīkotas atsevišķas telpas, kur uzstādīja 2 jaudīgas iekārtas, kas spēj saražot vairāk nekā 100 tūkstošu masku dienā. Tas ļāva radīt vairāk nekā 20 jaunas darba vietas. Nodarbināti galvenokārt tika gados jauni cilvēki ar tehniskām zināšanām, kuras ir nepieciešamas darbam ar modernajām tehnoloģijām. Produkcija atbilst visaugstākajiem kvalitātes standartiem. Mēs esam Latvijas medicīnisko masku ražotāji, kas atbilst prasībām tipa 1 un tipa 2, ja, kas filtrācija vairāk par 90% BFI un 98%. Ja. Šāda veida maskas var izmantot gan patērētāji ikdienā, gan arī medicīniskās iestādes, izņemot operatīvo nodaļu. Zaļu valsts aģentūra mūs ir reģistrējis kā oficiālo medicīnisko ražotāju un ievadījusi datu bāzi LatMed un EudaMed datu bāzēs kā ražotājs. Esam certificēti un septembra mēnesi vēl veselības inspekcija, te pie mums bija ciemos visu pārbaudījis. Tā kā atbilstības deklarācija, visi nepieciešami dokumenti ir sakārtota. Viena no svarīgākajām Daugavpilī ražoto masku īpatnībām, ko noteikti novērtē daudz lietotāji ar sliktu redzi, tajās praktiski neaizsvīst brilles. To izdodas panākt, jo tiek izmantots augstas kvalitātes materiāls, kas elpo, tajā pat laikā absolūti nezaudējot vīrusu un baktēriju filtrācijas efektivitāti. Pie šī paša principa ražotāji nolēma pieturēties, paplašinot ražotni un uzsākot šūta aizsar kombinzonus un vienreizējos halātus medicīnas darbiniekiem, kas smagi strādā sarežģītos pandēmijas apstākļos.
Daugavpiliešu veikumu augstu novērtē starptautiskajā līmenī. Uzņēmumā ražotā produkcija lielos apjomos tiek eksportēta uz ārzemēm. Pie mums ir specifisks materiāls, kur nesvīst ķermenis, teiksim, ja? Tas nenozīmē, ka viņš nav elpojošs, ja? Un tas, kas laiž cauri baktērijas, bet viņš ir daudz komfortāks nekā, teiksim, kas ir iet no Turcijas vai no Ķīnas. Jo, teiksim, es biju pats slimnīcā, ja, un redzēju, ka daktari, viņi faktiski visi svīst, un viņiem jāsteigā tajā kombinezonā, un viņiem tas atpūtas laiks, kad viņi nomet to visu, lai ķermenis varētu elpot. Pie mums ir specifisks materiāls, kur viņiem nebūtu tā jāmalkās. Šobrīd mēs jau ražojam vienreizēju halāti, kas kuri iet desmitiem tūkstoši faktiski. Faktiski bija sasniegums tās līdz 120 tūkstošiem mēnesī, un viņi iet uz Eiropu. Jā. Viņi iet uz Eiropu, tur ir sociālā programma, ko atbalsta tās Eiropas valsts, jā, kā saka, garantēta apmaksa un tā tālāk. Jā. Un tas notiek visu ļoti ātri. Protams, ir pieprasīts, tāpēc arī, kā saka, tas viss taisās. Jaunu ražotņu izveidē ieguldītās investīcijas ļauj uzņēmumam pretendēt uz iestāšanos Latgales speciālajā ekonomiskajā zonā. Šis jautājums tiek risināts, bet tikmēr uzņēmuma komanda neapstājas pie sasniegtā, meklē arvien jaunas attīstības iespējas un strādā pie tā, lai paplašinātu sadarbību arī vietējā tirgū. Sižetu sagatavo Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Savukārt, futbolistiem, kuru treniņi notiek svaigā gaisā, aizsargmaskas nav nepieciešamas. Tomēr treniņu process it īpaši ziemā varētu notikt arī ērtākos apstākļos. Kā zināms, šobrīd Daugavpilī ir vairāki futbola stadioni. Svarīgākie no tiem ir divi – Celtnieks un Esplanāde. Šodien tie ir treniņu bāze gan bērnu futbola komandām, gan profesionālajiem klubiem. Treniņu process praktiski netiek pārtraukts. Futbolisti trenē savu meistarību gan vasarā, gan ziemā, bet treniņu veikšanas apstākļi ievērojami atšķiras. Šo problēmu Daugavpils pašvaldība iecerējusi labot tuvākajā laikā. Futbols ir viens no populārākajiem sporta veidiem Daugavpilī. Kāds vienkārši dzenā bumbu pa laukumu, bet kāds nodarbojas ar šo sporta veidu profesionālajā līmenī. Šie zēni grib kļūt par slaveniem sportistiem, bet pagaidām viņi ir tikai savas karjeras iesākumā. Un viņiem ir ļoti svarīgi, lai viņu treniņu procesi radītu maksimālo rezultātu, kura sasniegšanā, tai skaitā, ir svarīga arī sporta infrastruktūra. Daugavpilī notiek aktīvs darbs šajā virzienā, un jau tuvākajā nākotnē pilsētā parādīsies jauns, mums neierasts stadions. Tas tāds interesants projekts, ko piedāvā Latvijas futbola federācija. Mums bija gan tikšanās, gan ar vadību, gan arī vairākās komitejas un darba grupās izskatīts, un arī šovakar arī domes sēdē deputāti vienbalsīgi atbalstīja vienošanās noslēgšanu ar futbola federāciju. Latvijas futbola federācija plāno Latvijā izveidot 7 slēgtā tipa futbola stadionus. Savu dalību šajā projektā pieteica 20 pašvaldības, tāpēc konkurence ir liela. Līgumu par šādu slēgtā tipa piepušamā stadiona uzstādīšanu Latvijas futbola federācija ir jau parakstījusi ar Liepāju un Rēzekni. Mums bija gan tikšanās, gan ar vadību, gan arī vairākās komitejas un darba grupās izskatīts, un arī šovakar arī domes sēdē deputāti vienbalsīgi atbalstīja vienošanās noslēgšanu ar futbola federāciju, jā, un futbola federācija tuvākajos gados grib 7 vietās uzlikt tādas piepūšamās futbola halles, jo galvenā problēma, ka futbolistiem ziemā trenēties diezgan sarežģīti. Jā, ir nelielas telpas sporta skolās, kaut kur zāles, bet tas nav tas pavilnīgi. Jā. Ja mums būs tāda halle, tad mēs varēsim gan turnīrus organizēt dažādus, gan bērnu treniņi būs ļoti kvalitatīvi nodrošināti un tā tālāk. Un tādus apstākļus jau mūs arī bērnu vecāki gaida jau. Un tāpēc Daugavpils, es domāju, ka tiešām tāds objekts ir vajadzīgs, jā, un mums tagad ļoti liela konkurence ar citām pašvaldībām, un tāpēc šis vienošanās arī protokols tika atbalstīts. Plānots, ka slēgtā tipa futbola laukumus var parādīties stadionā Celtnieks. Pašvaldības deputāti vienbalsīgi atbalstīja šādu sporta objektu izveidi pilsētā, tādēļ tuvākajā laikā sarunas par Latvijas futbola federācijas projekta īstenošanu Daugavpilī izies finiša taisnē. Bet slēgtā tipa futbola stadions nav vienīgais projekts, kura īstenošanā Daugavpils ir ieinteresēta. Jauns satiksmes pārvads, kas savienos Smilšu ielu ar Kandavas ielu, ir mega projekts, kas sagaida mūs visus nākotnē. Kādi jauni risinājumi tiks izmantoti jaunā transporta mezgla būvniecības gaitā un kā tiks risināts jautājums ar dzīvojamo māju īpašniekiem, kuru mājas atradīsies šī pārvada ceļā? Šīs detaļas mūsu reportāžā. Pašvaldības ceļu attīstības un jaunu ceļu izbūves programmas realizācija notiek rekordātrumā, un vienam ambiciozam lielam mēroga projektam seko cits.
Smilšu smiltenes mālīnas pārvads tika nodots eksploatācijā pagājušā gada maijā, un tuvākā perspektīvā mums gaida šī ambiciozā projekta turpinājums. Proti runa ir par pārvada otro kārtu, kas savienos Smilšu un Kandavas ielas. Kāds būs jaunais pārvads, to devamies noskaidrot pie pilsētas domas būvniecības un pilsētu plānošanas departamenta vadītājs Santas Pupiņas. To brīdi tiek projektēts satiksmes pārvads, kur savienos Smiltenes Kandavas ielas, un kura rezultātā tiks izbūvēti vairāki pievadceļi. Jā, tajā skaitā arī pievadceļš, kas ved no stacijas ielas un uz stacijas ielu. Jā, tātad no pārvada varēs uzbraukt un nobraukt uz šo te ielu. No inovatīviem risinājumiem būs, protams, vanšu tilts. Jā, kā mums zināms, Daugavpilī nav vanšu tilta, un arī Rīgā ir vienīgais vanšu tilts, tā ka tas būs kaut kas jauns pilsētu vidē. Tiek saglabāta arī zaļā zona, spriežot pēc atsauksmēm sociālajos tīklos, jā, kad tika parādīta šī prezentācija pārvada, jā, cilvēki satraucās par zaļo zonu. Tiek saglabāta, bērnu laukums tiks ierīkots un iespējams ārā trenižieri vai skateparka kaut kādi elementi jauniešiem. Mums gaida liels izaicinājums un gara būvniecība, bet no pilsētai tas būs liels pienesums. Jaunajā projektā ir jauna tramvaju līnija, kas savienos centru ar jaunās Forštates apkaimi. Un tātad jaunā tramvaju līnija parādīsies ātrāk nekā pats pārvads, jo tur termiņi un Eiropas finansējums ir jāapgūst ātrāk. Šī projekta ietvaros plānots rekonstruēt Kandavas sporta un cietokšņa ielu krustojumu. Šajā posmā parādīsies jauna apaļveida kustība, kas tiks integrēta pārvada kompleksā. Jauns satiksmes pārvads tas ir labi, par tā nepieciešamība jau sen neviens nešaubās. Jautājums gan paliek, kas notiks ar dzīvojamām mājām, kas nonāks tiešā pārvada tuvumā vai pat atradīsies zem tā. Tas visvairāk uztrauc šī mikrorajona iedzīvotājus. Minētais projekts jau vēsturiski bija apstiprināts dokumentos, attīstības plānos, kā arī teritoriālā plānojumā. Un 2013. gadā, kad tika izstrādāts skiču projekts, pārvadam bija veikta publiska apspriešana. Un jau izvēlēta jauna otrās kārtas projekta risinājums, viņš atbilst iepriekš apstiprinātiem un izstrādātiem skiču projektiem un mūsu attīstības plāniem. Mēs izvēlējāmies projekta risinājumu un viņu mērogs samazināts, lai nodrošinātu attālumu no daudzdzīvokļu dzīvojamo mājām, lai saglabātu bērnu rotaļa laukumu, akmens parku, un arī projekta ietvaros paredzēts, ka, diemžēl, mums nāksies arī atsevināt dažus zemes gabalus, mājas, privātmājas, daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas. Bet cilvēkiem jāsaprot, kā minēta projekta realizācija ļoti nepieciešama mūsu pilsētas attīstībai. Pat laba notiek devs pie tehniskā projekta radīšanas, vēlāk pilsētā notiks šī plašā un unikālā projekta publiskā apspriešana. Svarīgi būs tajā piedalīties un izteikt savu viedokli. Mūsu pilsētā tuvākajā laikā tiks realizēts vēl viens būvprojekts. Šoreiz tā iniciators ir Iekšlietu ministrija, kas plāno ievērojami uzlabot Daugavpils ugunsdzēsēju darba apstākļus. Plašāk par to mūsu nākamajā sižetā. Nākamgad Daugavpilī plānots uzsākt Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta jaunā klases ugunsdzēsēju depo būvniecību. Runa ir par veselu ēku kompleksa izveidi Siguldas ielā pie neatliekamās medicīniskās palīdzības stācijas. Projekta ietvaros plānots izveidot vienotu kompleksu, kurā plānots izvietot ne tikai Latgales reģionālās ugunsdrošības brigādes, bet arī neatliekamās palīdzības dienestu, pilsonības un migrācijas lietu pārvaldi, veselības un sporta centru un iekšlietu ministrijas informācijas centru. Kas attiecas uz ugunsdzēsēju nodaļu, kas ir izvietota 18. novembra ielā, un pastāstīja pašvaldībā, vecā ugunsdzēsēju depoēka, kas tika uzcelta jau 19. Gadsimta beigās, tiks saglabāta. Droši vien kļūst par vēl vienu turismu objektu.
Šogad ziema bijusi sniegota un salta, un tieši tāpēc sinoptiķi apgalvo, ka no pavasara paliem šogad izvairīties nesanāks. Un riska zonā var atrasties arī Daugavpils un Daugavpils novads. Kam jābūt gataviem vietējiem iedzīvotājiem, noskaidroja mūsu kolēģi no Daugavpils domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļas. 26. februārī pēc Daugavpils pilsētas domas priekšsēdētāja Igora Prelatova iniciatīvas videokonferences režīmā notika Daugavpils sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisijas tikšanās, kuras gaitā pilsētas un novada pašvaldību, kā arī valsts dienestu pārstāvji pārrunāja gatavību pavasara paliem. Plūdu iespējamība šogad ir neliela, tomēr ledus biezums Daugavā ir 40 cm, kas kušanas rezultātā var ievērojami pacelt upes ūdens līmeni. Atbildīgie dienesti norāda, ka visa darba tehnika, laivas sūkņi un citas iekārtas ir labā stāvoklī. Daugavpilī īpašu uzmanību pievēr zonai no Rugeļu ūdenskrātuves līdz Mieļņičkas upei, kur norit 3 km gara aizsargdambja būvniecība, kas nākotnē pasargās šo pilsētas mikrorajonu no plūdiem. Būvnieki informē, ka palu gadījumā viņi būs gatavi operatīvi reaģēt uz situāciju. Iespējamība, ka tiks izskalotas jau gatavās jaunā dambja daļas, ir ļoti maza. Turklāt par 80% ir pabeigta visa dambja drenāžas sistēma, kas nozīmē, ka būvnieki var neraizēties par gruntsūdens līmeņa celšanos. Nesenā pagātnē visbīstamākā situācija Daugavā izveidojās 2013. Gada pavasarī, kad pēc apjomīgas ledus iešanas iestājās spēcīgi pali. Tad maksimālais ūdens līmenis sasniedza 7,94 metrus. Kritiskais rādītājs pilsētai ir 9,4 metri. Jānorāda, ka dažu pilsētas un novada daļu applūšana sākas pie daudz mazāka līmeņa. Ūdenim sasniedzot 4 metru atzīmi applūst upes tuvumā esošie ceļi Daugavpils novadā, savukārt Ļubaste un citi vasarnīcu ciemati sākot no 5 metriem. Saskaņā ar Latvijas vides geoloģijas un meteoroloģijas centra datiem pašlaik ūdens līmenis Daugavā pie Daugavpils ir 1,2 metri virs novērošanas stacijas nulles atzīmes. Tomēr, lai varētu objektīvi novērtēt situāciju, ir jāseko šim rādītājam arī Krāslavā un Piedrujā, un it īpaši Baltkrievijā, Daugavas augštadzes teritorijā. Reģiona pašvaldības uztur ciešu savstarpēju kontaktu, lai ātri reaģētu plūdu gadījumā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Un noslēdzot ziņu apskatu laika prognoze gaidāmajām brīvdienām. Pēc ļoti siltas nedēļas vidus no piekdienas gaisa temperatūra Latvijā nedaudz samazināsies, pūtīs brāzmains vējš. Šodien Latvijā ienāks augstās gaisa masas no ziemeļu rietumiem, un gaisa temperatūra nebūs augstāka par 3-8 grādiem. Sestdien būs vēl par grādu augstāks, bet sākot ar svētdienu atkal kļūs siltāks, tomēr naktis saglabāsies saltas. Gaidāms īslaicīgs lietus, bet parādīsies arī saule. Nedēļas nogalē uzlabosies gaisa kvalitāte, nav gaidāma arī migla. Sniega segas saglabāsies tikai vietām, galvenokārt Alūksnes un Latgales augstienēs. Upēs strauji celsies ūdens līmenis, vietām aplūdīs zemienes. Sagaidāms, ka sāksies ledus iešana. Tas arī viss šīs nedēļas ziņu apskatā. Tiekamies jau nākamnedēļ. Ar labvakaru!